Nesen Livonijas Ordeņa pilī aizvadīts konkursu labākie ēdināšanas uzņēmumi Ventspilī un labākās naktsmītnes noslēguma pasākums. Labākajiem ēdināšanas uzņēmumiem balvas tika pasniegtas četrās nominācijās – restorāni, kafejnīcas, ātrās ēdināšanas uzņēmumi un jaunā nominācijā – kafetērijas. Pirmo reizi šī konkursa vēsturē mums ir bijusi grupa atsevišķi izlītiešu kafetērijām, šīm mazajām konditorējām. Un tur mēs ar prieku kā uzvarētāji varam sveikt kārumnieku, kur gan eksperti atzina par to, ka tā ir jūtama šo pašu īpašnieku dvēsele un mīlestību katrā cepumā un katrā kūkā, kas teikt cepta. 2017. Gadā mūsu pilsētā atvērti vēl 5 jauni ēdināšanas uzņēmumi. Mūsu brīnišķīgi pārsteidza Vecpilsētā 3 jauni. Pietiekami tuvā attālumā viens no otra, un līdz ar to iespējams, ka konkurence viņiem no konkurences nebaidās, tad Ventspils sagaidīja jaunu krogu Rādsgalds, jaunu krogu Vindau kafē un, protams, arī burgerbārs. Ja. Augstu novērtēts šogad ir restorānu Skrodarkroks un Zīteri darbs, bet par labāko atzīta jaunā iestāde Rādsgalds. Restorānu krogu grupā šogad bija īpaši sīva cīņa, jo mums ir arī jaunpienācējs šajā grupā, un eksperti novērtēja to, ka šeit ir tiešām laba kvalitāte, labs ēdiens un laba apkalpošana. Un šogad uzvars plūds mūsu jaunpienācējs un debitants Rādsgalds, un galvenokārt izceļoties ar īpašu kvalitīvo virtuvi, ar šo īpašu arī modernu virtuvi ar savu pasniegšanas veidu. Kafejnīca Jaunpilsēta atzīta par labāko ātrās ēdināšanas uzņēmumu konkurencē. Savukārt no kafejnīcām par labāko kļuvusi Jūras brīze. Otro vietu ieņēma burgerbārs, kurš atvērts šogad. Es noteikti ieteiktu jau no paša sākuma sadarboties ar pārtikas veterināro dienestu, ja, kā mēs to darījām, jau no paša sākuma informēt viņus, kā tas notiks, ko mēs darīsim. Un jā, interesēties jau sākt strādāt ar tiem dienestiem, kas apsekos. Un, jā. Tas galvenais, ja? Jā, es teiktu, jā, mums baigi. Mēs kaut kā to paši kaut kā tā sanāca tā vienkārši. Un šobrīd, jā, tas baigi mums palīdzēja. Ēdināšanas uzņēmumus šai konkursā vērtēja 3 neatkarīgie eksperti. Šefpavārs Raimonds Zomers, oficiantu skolas un vīna bāra līdzīpašnieks Jānis Enzis un Gunda Garuciņa. Es gribu pateikt, ka maleči tie, kas ir turējušies un tie, kas ir drosmīgi un atkal ir atvēruši jauns uzņēmums. Man patīk, ir jauna pieeja, ir piestrādājuši varbūt pie niansēm, pie pasniegšanas veida, modernāks ir palicis. Jā, tā ir tāda laba konkurence mūsdienu augstākļos atbilstoši mūsdienu prasībām. Katrā nominācijā tika apbalvoti arī tie, par kuriem visaktīvāk balsojuši iedzīvotāji. Apmeklētāju simpātiju balvu saņēma Skrodarkroks, Jūras brīze, Latta un kafejnīca Bitīte. Mazuļiem visdraudzīgākā uzņēmuma tituls piešķirts Vindau kafē. Balsošana šogad noritējusi visnotaļ aktīvi. Mūsu kā rīkotājs patīkam pārsteidz šogad tieši apmeklētāju simpātiju balsojums, jo, ja mēs pagājušajā gadā sagaidījām tikai dažus desmitus vērtējumu, tad šogad mums ir sociālās tīklos ap 1000 balsojumu, un kopumā ir balsis atdodas par vairāk nekā 1700 reizes par uzņēmumiem. Pirmo 3 vietu ieguvēji katrā nominācijā saņēma Ventspils pašvaldības atzinības rakstus. 5 nominācijās tika vērtētas arī Ventspils naktsmītnes. 106 uzņēmumiem, kuri jau darbojās iepriekš, šogad pievienojušies vēl 3. Tas arī liecina par to, ka arī naktsmītņu jomā un Ventspils uzņēmēji saprot, ka ir ko piedāvāt. Ja? Kaut kā tas pats Rādsgalds, viņš nav, tas kroks ir Rādsgalds, bet faktiski viss tas uzņēmums, ja nekustamies īpašums, jau pieder Ventspils diezgan zināmai personai, Dzintaram Kansonam. Ja? Un viņš ir arī nodibinājis tur apartamentus. Konkursu vērtēja 3 eksperti. Eksperti ir izvēlēti mums jau ikgadēji, kas pazīst turisma jomu, kas pazīst Ventspils uzņēmējus un kas spēj novērtēt to, ko uzņēmēji katrā gadā dod īpašu mūsu pilsētas viesiem. Viesnīcu kategorijā par labāko atzīta Jūras brīze. Eksperti pateica, ka Jūras brīze šajā gadā ir gan uzlabojusi savu servisu, tātad ir bijuši vairāki varbūt remontdarbi, bet galvenais ir bijusi atsaucība, gan arī administratoru atsaucība, pieklājība, valodu pārzināšana, elementāra saskarsme ar klientu. Viesunamu konkurencē uzvarēja Marabella, brīvdienu māju grupā Namelis, apartamentu grupā 40 Saules.
Savukārt jauniešu naktsmītņu grupā Ventspils augstskolas viesnīca. Solvita Demante, Tatjana Šahovska, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.